Labrīt, sveicu jūs, pirmdien, es ceru, ka jums bija jauka nedēļas nogalna. Mēs turpinām apskatīt 2. Timotejas 3. nodaļu 10. līdz 12. pantam. Bet tu esi sekojis manai mācībai, dzīvesveidam, manai apņēmībai, ticībai, pacietībai, mīlestībai, izturībai, manam vajāšanām, ciešanām, kāds man piemeklēja Antiohijā, Ikonijā, Listrās, visam ciešanām, kuras es pārcietu un no kurām mani izglāba Kungs. Visi, kas grib dievbijīgi dzīvot Kristu Jēzu, tiks vajāti. Mēs pagājušajā nedēļā tikām līdz mīlestībai. Šodienas vārds ir izturībai. Tu esi cieši sekojis manai izturībai. Pāvils bija ļoti izturīgs, viņam bija ļoti, ļoti grūti darīt dieva darbu toreiz, kad Pāvils tika pārvērsts, ka viņš sastapa kunga Jēzu Kristu uz Damaskas ceļu. Viņš bija aklis uz 3 dienām, un Dievs bija sūtījis cilvēku pie viņa, lai aizlūgtu par viņu. Un Dievs arī viņam teica, es viņam rādīšu, cik daudz viņam būs jācieš manis dēļ. Pāvilim vajadzēja daudz izturības, viņam bija daudz pretestības, viņam nebija viegls ceļš, viņam viegli negāja, bet mēs zinām, ka viņš izturēja. Jo dzīves beigās viņš rakstīja labo cīņu, es esmu izcīnījis, skrējienu esmu pabeidzis, ticību esmu turējis. Atliek man tikai saņemt dzīvības godības vainā, ko mans kungs dos man viņa dienā, un ne tik vien man, bet visiem, kas ir iemīlējuši viņa parādīšanos. Pāvils izturēja līdz galam. Arī mums ir jāiztur līdz galam. Nav tik svarīgi, kā tu iesāc, ir kā tu nobeidz. Ir svarīgi, ka mēs neuzdodam, ka mēs izturam, un ar Dieva palīdzību, ka mēs nonākam dzīves beigās, kā apostols Pāvils, un varam sacīt, es pabeidzu skrējienu, esmu pabeidzis ticību, esmu turējis. Tas notiks, ja mēs turēsim savu skatu tieši un cieši uz mūsu labo ganu. Vakardien dievkalpojumā mēs pārdomājam to, ka Jēzus ir labais gans, kas atdeva savu dzīvību par savam avim, ka viņš ir tas, kas mūs vada. Un ja mēs klausam viņa balsi, ja mēs sekojam viņam, tad mēs esam drošā vietā. Un ja mēs turpināsim sekot viņam, mēs izturēsim un mēs pabeigsim Dievam par godu. Mīļais debes Tēvs, mēs zemojamies Tavā priekšā. Mēs pateicamies par jaunu dienu, par nedēļas nogali, kas tagad ir pagājusi, un par jaunu svaigu nedēļu. Palīdzi mums šodien un vienmēr sekot Tavai balsī, sekot labajam ganam. Palīdzi mums izslēgt ārā visas citas domas un pasaulīgās balss un klausīt Tavai balsī. Mīļais debes Tēvs, paldies par apustulu Pāvilu. Paldies, ka viņš izturēja, ka viņš pabeidza skrējienu. Mēs vēlamies arī izturēt, mēs vēlamies, Kungs, pabeigt. Mēs vēlamies izpildīt to uzdevumu, kādēļ Tu mūs esi radījis un sūtījis pasaulē. Palīdzi mums, Kungs, stiprini. Mēs lūdzam pēc Tava svētā gara vadību un spēku. Mēs lūdzam, Kungs, iedrošini mūs, stiprini mūs un palīdzi. Es aizlūdzu par katru klausītāju, es pateicos par viņiem, Kungs, un lūdzu, lai Tu svētī. Lai, Kungs, Tu izlej bagātīgi savu garu pār viņiem, lai viņi sadzird Tavu balsi, lai viņi seko Tev un nes augļus Tavai valstībai. Debes Tēvs, mēs aizlūdzam par mūsu zemi, mēs aizlūdzam par mūsu vadītājiem un lūdzam, Kungs, lai Tu dod viņiem būt godīgiem un taisniem. Palīdz viņiem pareizi rīkoties, dod viņiem gudrību. Mīļais debes Tēvs, ir sarežģīti un grūti laiki. Mēs redzam, pasaulē ir daudz bēdu, problēmu, grūtību, ciešanu, kari. Apžēlojies pār Ukrainu, apžēlojies pār Izraelu, Palestīnu, Lebanonu. Mīļais debes Tēvs, mēs lūdzam Tev, esi žēlīgs pār slimniekiem. Mēs lūdzam, lai Tu uzliec savu roku, dziedini, mierini, stiprini, palīdzi. Es ar tiem, kas ir sērās, tiem, kas dzīvo bailēs, nedrošībā un neziņā.
ratraitnēm un bāreņiem un nabagiem un vientuļiem. Visus nododam Tev. Paldies, Kungs, ka Tu esi labais gans, ka varam Tev sekot. Piedod mums mūsu daudzos grēkus, šķīsti mūs no visas netaisnības un palīdzi mums nest godu Tev šodien un vienmēr. Ņem mūs pie rokas un vadi un uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, miļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dievu palīgi. Es ceru, ka tas būs atkal rītdien.